Mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums šajā lielās piekdienas rītā. Ieklausīsimies vārdos no Marka evaņģēlija. Rīta agrumā virspriesteri ar vecajiem un rakstmācītājiem un visu sinedrēju apspriedās un Jēzu sasējuši aizveda un nodeva to Pilātam. Pilāts viņam jautāja, vai tu esi jūda ķēniņš? Jēzus tam atbildēja, tu to saki, bet virspriesteri pret viņu cēla daudz apsūdzību. Pilāts viņam jautāja tālāk, tu neko neatbildēsi? Redzi, cik daudzās lietās viņi tev apsūdz. Bet Jēzus vairs neko neatbildēja, tā ka Pilāts brīnījās. Kareivi ieveda viņu pārvaldnieku pils pagalmā un sasauca visu sardzes nodaļu. Tie ieģērba viņu purpurā un nopinuši ērkšķu vainagu uzlika viņam to galvā. Un tie ņēmās viņu sveicināt, esi sveicināts jūda ķēniņi. Tie sita ar niedri viņam pa galvu, apspļaudīja viņu un ceļos nokrituši viņu pielūdz. Un, kad tie bija par viņu izņirgājušies, tie viņam novilka purpura apmetni un apvilka viņu pašu drēbes. Tad tie izvedi viņu, lai sistu krustā. Viņa krustu tie lika nest kādam ķirēnietim Sīmanim, Aleksandra un Rūfa tēvam, kas gāja garām, nākdams no lauka. Un tie vedi viņu uz Golgātu, kas tūkojumā galvas kausa vieta. Un tie deva viņam vīnu ar mirrēm, bet viņš neņēma. Un tie sita viņu krustā un sadalīja viņu drēbes, mezdams par tām kalviņas, kas ko dabūs. Bija trešā stunda, kad viņu sita krustā. Uzrakst par viņu vainu bija jūda ķēniņš. Un līdz ar viņu sita krustā divus valpītājus, vienu pa labo, otru pa kreiso roku. Tie, kas gāja garām, zaimoja viņu grozīgu galvu un teica, ā, tempļi nojaucējs un uzcēlējs trijās dienās. Glāb no sevi pats un kāp no krusta zemē. Tāpat arī virspriesteri un rakstumācītāji ņirgājās par viņu, viens otram sacīdami, citus viņš glāba sevi, pašu izglābt viņš nevar. Lai Kristus Izraēla ķēniņš kāp no zemē no krusta, ka redzam un ticam, un arī tie, kas bija krustā sisti kopā ar viņu, zaimoja viņu. Kad pienāca sestā stunda, tums pārklāja zemi līdz devītai stundai. Un devītā stundā Jēzus sauca skaļā balsī, Ēli, Ēli, lamā zabahtanī, tūkojumā, mans Dievs, kādēļ tu man esi atstājis? Daži no tiem, kas tur stāvēja klāt, to dzirdēdam sacīja, redzi šis savu cēlī. Tad kāds pieskrēja un iemērca sūku vetiķī, uzprauca to niedras galvā, tas niedz viņam padzerties un teica, pagaidiet, redzēsim, vai Ēlī nāks viņu noņemt. Bet Jēzus skaļ iekliedzās un nomira. Un tempļa prieškars tika pārklāts divās daļās no augšu līdz pat apakšai. Centurions, kas stāvēja viņam pretī, redzēdams, ka viņš tā saukdams bija miris, sacīja, pat tieši šis cilvēks bija Dieva dēls. Arī kāda sieviete skatījās no tālienes. Starp tām bija Marija Magdalēna un Marija, Jēkaba jaunākā un Jāzepa māte un Salome, tās, kuras viņam sekoja un kalpoja, kad viņš bija Galilejā un vēl daudzas citas. Kas viņam bija atnākušas līdz uz Jeruzālēm. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev lūdzam, svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds ir mūžīga patiesība. Āmen. Ir dienas, kuras mums atnes sajūtu, it kā pasauli būtu apstājusies. Dienas, kurās apstājamies arī mēs. Tāda diena, kad sabruka Maksima Zolitūdē, vai kad Krievijas vadīties separātis notriec pasažieru Laineru Ukrainā, kad apšāva žurnāla darbinieks Parīzē, kad islāma valsts teroristi nošāva daudz kristiešus,
masu slepkavības, etniskās tīrīšanas Āfrikā, Sīrija, Irāka, bet arī dienas, kad uzzini par savu dzīves draugu vai bērnu, nedziedināmo slimību vai, kad piepeš viņš mirst kādā negadījumā, dienas, kad viss sabrūk, un vairs nekas nebūs tāds kā agrāk, un vairs nav skaidrs, kā tālāk dzīvot, elpot, kustēties, un kāda tam visam vairs jēga un nozīme. Tāda ir lielās piekdienas pieredze, ar kuru katru gadu pirms lieldienām sastopamies. Un iespējams, ka tieši šodien mums nav tā sajūta, kas bija tajā ceturtdienas vakarā, kad sabruk Maksim, vai kad saņēmām zvanu no slimnīcas, kas mainīja pilnīgi visu. Atšķirība ir tajā, ka šādas pieredzes parasti jau neviens negaida un neplāno, tās ielaužās tavā dzīvē pēkšņi, tās nekad sevi īpaši nepiesaka un pie durvīm neklauvē. Lielā piekdiena tāpēc ir citāda, jo tā ir paredzama. Mēs esam šajā rītā atnākuši uz baznīcu tieši tāpēc, ka šodien ir lielā piekdiena. Esam atnākuši, lai arī iespējams mūsu pašu dzīvēs tieši šobrīd nekādas lielās piekdienas aktuālās un sāpīgās pieredzes nenotiek. Lai arī šodien mēs varētu par to visu nedomāt un atpūsties, skatīties televīzijā kādu seriālu vai jau staigāt pa veikaliem, tomēr esam šeit. Nevis tāpēc, ka mums ļoti patiktu žēloties un ciest, bet tāpēc, ka zinām, ka lielās piekdienas pieredzes ir klātesošas mūsu dzīvēs. Tās ir bijušas, varbūt kādiem no mums ir tagad, bet pavisam droši visiem mums būs. Tās nekur neizgaisīs. Un lielā piekdiena mums saka, tāpēc esiet nomodā. Esiet sagatavojušies. Esiet tauredzīgi, jo te ir kaut kas, kas notiek ar visiem. Un tieši Jēzus pieredzē pie krusta mēs varam mācīties, kā ar to tikt galā, kā tam visam tikt pāri, kā dzīvot arī tad, kad dzīvē viss sabrūk, iestājās tumsa un pasaule apstājas. Tieši Jēzū mēs redzam to izturību, cerību un spēku, kas tik ļoti nepieciešams mums. Viņš nav spēcīgāks par mums. Viņš nav izturīgāks par mums. Viņam nesāp mazāk. Viņš nepārdzīvo mazāk. Viņš ir tieši tad tāds pats kā es vai katrs no jums, un tas ir, ko mēs dzirdējām lasījumā no vēstules Filipiešiem. Un viņš ir piesists pie krusta. Notiesāts uz nāvi mirt šādā mokpilnā un pazemojošā veidā, kā tāds Dieva atstāts cilvēks. Bet Jēzus ir pie krusta ne tāpēc, ka to būtu tā vēlējies Dievs, vai ka Dievam tas būtu vajadzīgs, vai viņš varētu cilvēkiem piedot grēkus. Jēzus ir pie krusta arī ne tāpēc, vai mēs izjustu vainas apziņu, ka viņš taču ir miris arī par mūsu grēkiem. Jēzus pie krusta arī nav tāpēc, vai mēs beidzot viņam sāktu ticēt. Man šķiet, ka Jēzus ir padevies krusta nāvei, lai dotu un rādītu mums iespēju dzīvot tā, kā dzīvoja viņš. Jo krusts ir nevis daļa no Jēzus nāves, bet no Jēzus dzīves. Lielā piekdiena ir stāsts nevis par Jēzus nāvi, bet par Jēzus dzīvi. Jo bez krusta Jēzus dzīvei pietrūktu tā piepildījuma un tās gaismas, kuru mēs varam ieraudzīt tikai uz galējās tumsas fona. Tieši lielā piekdiena iedod īsto toni Jēzus dzīves un mācības mūsu pārveidojošam spēkam. Jo lielā piekdienā Jēzus atsakās no savas dzīves. Viņš negrib nec kaut ko atgūt, nec kaut ko iegūt. Lielā piekdiena toreiz, un to jau mēs arī redzam no tiem mācekļiem, kas gāja uz Emau, un lielās piekdienas pieredze šodien mums ir tās, kuras sagrauj mūsu sapņus par laimi.
Un viena pieeja šai lielai piekdienai un šīm pieredzēm ir tā, ka mēs esam no visa tā tik ļoti ietekmēti un šokēti par to, ko viens otram var nodarīt cilvēks, ka mēs apņemamies, nu vismaz mēs nekad tā vairs nedarīt. Nu vismaz mēs nekad tā vairs. Nu dzīvo dzīve, kurā mēs, nu vismaz mēs nevienu krustā nesitam. Un tas nebūtu slikti, tas pavisam nebūtu slikti. Taču šāda apņemšanās ir saistīta tikai ar dzīves virspusi vai ar tās horizontālo līniju. Patiesa cilvēka pagriešanās nenotiek tikai darīšanas līmenī, bet kaut kur daudz dziļāk. Kā saka Thomas Keatings, atgriešanās no grēkiem ir pagriešanās uz iekšu. Tu maini virzienu, kurā tu meklē laimi. Laimīga dzīve izrādās nav tikai dzīve drošībā, apmierinātībā, bez sāpēm un pārdzīvojumiem, pēdus un labsajūtas pilna dzīve. Jēzus atsakās meklēt laimi šādā dzīvē. Viņa karāšanās pie krusta sūdina izdzīvošanas instinktu pārvarēšanu un ieiešanu sevi atdodošajā priekā. Un vai arī ķermeniski savausts un sasaistīts un dvēseliski satriekts, viņš sevī nes pilnīgu brīvību un spēku. Viņa spēks ir citāds kā tiem, kas viņu piesita pie krusta. Viņa spēks slēpjas nevis tajā, ka viņš var kādu piesist pie krusta, bet ka viņš var pie krusta palikt. Tam arī ir vajadzīgs spēks. Varbūt daudz lielāks. Jēzus aicinājums ir neiedomāties, ka laime meklējama tajā, ka mēs radīsim ap sevi perfektu un mūs atbalstošu un mūs godinošu un mums pakārtotu pasauli. Jo šādu pasauli ir iespējams radīt un dzīvot tajā cepur kūdam. Taču tikai tad, kad izdzenam no tās visu, kas nav perfekts, kas tevi neatbalst, kas tevi negodina un kas tevi nepakārtojas. Jēzus aicinājums pie krusta ir neļaut vai tevi aprīja naids pret farizējiem, augstiem priesteriem, Ponciju Pilātu, Jūdu Iskariotu, Kļēvo Pēteri, kareiviem. Tas ir aicinājums neizvairīties no personiskās atbildības un neprojicēt tos citiem, ko redzam trakojošajā pūvī, izsmējīgajos garāmgājējos, asinis augstošajos krustā sišanas izrādes skatītājos. Tas ir aicinājums, vai nevis tas viss tevi aprīj, bet aicinājums tu uzņemt sevī, sevī apzināties un ļaut tam pārveidoties. Tas viss ir aicinājums neizvairīties no tā, ko bez kādiem sāpju remdējošiem līdzekļiem piedzīvo Jēzus. Jo ceļš uz godību iecaur bēdām, kapam un zaudējumam. Mūsu dzīves lielākos pagrieziens patiešām izraisa ciešanu pieredzes. Proti tie brīži, kad mēs pārstājam sevi barot ar ilūzijām vai sāpju remdējošiem līdzekļiem. Un kad to iedarbība beidzas un mēs jaunus atsakāmies uzņemt, tad mēs pamostamies no dzīves virspuses vai horizontālās līnijas valdzinājumu. Patiesībā, jebkurš garīgais ceļš sākas tad, kad mēs atsaucamies aicinājumam piecelties no šīs dzīves virspuses un mainīt virzienu, kurā mēs meklējam laimi. Taču runa nav par dzīves virspuses atstāšanu un nicīgi izturēšanos par tiem, kas jau staigā pa veikaliem vai skatās televīzijā seriālus. Runa nav par to, ka mēs atmestu roku mūsu ikdienai, pienākumiem, emocijām un dotos kaut kur dziļāk. Kaut gan daudz reliģijas un daudz cilvēku tieši tā ir sapratuši nepieķeršanos šai realitātei, kas patiesībā ir pacelšanās tai pāri un tiem visiem pāri, kas pieķerās. Nav iespējams aizbēgt no tā, kas grib tev aprīt. Tāpēc kristīgā pieeja ir, ka mēs nesagraujam un neiznīdējam savus zemākos instinktus. Mēs nesitam krustā
to, ka mums ir tieksme sist krustā citus. Mēs nekarojam ar sevi, bet mēs ietveram sevi arī dzīvniecisko un primitīvo tā, vai dzīvnieks, tas dzīvnieks, kas mūsos, tas zvērs, vai viņš mūsos kļūst par cilvēku. Nevis, ka kāda mūsu daļa mirst vai otra varētu dzīvot, bet visam ir jākļūst par vienu veselumu mūsos. Jo krusts ir tā mūsu pārspējošā veseluma zīme. Krusts ir zīme, kurā sastopas mūsu virspuses dimensija un dziļuma dimensija. Tu esi līdz galam virspusē, un sāpes un ciešanas ir tam par zīmi. Un tu esi līdz galam dziļumos, ko apliecina Jēzus vārdi, tavās rokās tēvs es atdodu savu garu. Tur, šajā krustpunktā, Jēzum ir spēks un brīvība palikt un paļauties. Un tā nav kapitulācija, jo kapitulācija būtu kaut ko darīt, taču skriet, kaut ko parakstīt, lūgties, bēgt. Jēzus palikšana uz vietas nekā nedarīšana ir spēka, augstākā spēka izpausme. Bezgalvas spēcīga izpausme. Tas ir tas, ko izsaka vārdi, lai notiek. Lai notiek. Un tie bija vārdi, lai notiek, lai top, kā tika radīta šī pasaule, kā sākās viss, kas ir. Un patiesībā tieši tad, kad tu esi spējīgs pateikt, vai notiek, kas notikdams, vai top, rodas jauna pasaule. Un tu kļūsti stiprāks par nāvi, naidu un ciešanām. Jēzus pie krusta patiešām rada jaunu pasauli. Krusts kļūst nevis par tiesas rīku, nu, kas beidzot parāda, kur ir par un kur ir pret Dievu, bet gan par mīlestības rīku. Pats krusts, tas ir tas paradoks. Nāves soda izpildes rīks kļūst par jaunas un mūžam dzīves pasaules dzimšanas vietu. Krusta ciešanas ir patiesībā dzemdības sāpes. Un krusta vērošana ļauj mums pamanīt, ka Jēzus pēdējā tiesa nevis šķir labos no sliktajiem, bet visus apvieno beidzot vienā veselumā. Visus cilvēkus, tautas, draugus, ienaidniekus, nācijas, reliģijas, grupas. Viss tiek ietverts vienotībā. Un visi darbi un vārdi, visas patiesības un pārliecības, visi pretstati, viss labais un viss sliktais, viss pareizais un nepareizais mirst, netiesājošā mīlestībā. Un tāpēc izturēt lielās piekdienas pieredzes mūsu dzīvē var patiešām palīdzēt šī Jēzus apziņa, ka mēs visi esam gaismas bērni un dzīvā tēva izredzētie. Un ka mums piemīt gaismas īpašības, neizmērojams iespējas, brīvība, spēja eksistēt dažādā veidā, kā gaisma to dara, gan kā viļņi, gan kā daļiņas, mēs kā dzīvi, gan kā miruši. Un mūsu ceļš ir gan milzīga kustība, gan milzīgs miers. Izturēt un panest krustu var tas, kurš ir sācis spīdēt no iekšienes. Un atbrīvojies gan no vajātāja, gan upuru, gan glābēja tēliem. Pagātne ir pagājusi, tur vairs neko nevar mainīt. Vecās lietas ir novegts malā, Un lielā piekdiena iesāk kādu ceļu, kurā mēs sākam smelt sevi nevis no pagātnes, bet gan no gaismas, no nākotnes, no augšām celšanās, nepieķērušies vairs sava mazajam es, bet pamodušies mūsu lielajai dzīvei. Un to vēstī visa Jēzus dzīve. Viņš dzīvo no nākotnes. Viņš nemēģina neko atgūt vai iegūt. Viņš necenšās nodrošināt savai mācībai nākotni, nopērkot kādu zemes gabalu, uz kura celt baznīcu pirmo. Viņš neorganizē gadu desmitu ilgas detalizētas apmācības par kristīgās mīlestības mācības pielietojumu praksē. Viņš vienkārši sevi iztērē, viņš vienkārši sevi iznieko, viņš sevi atdod. Visu savu kapacitātu, resursus, enerģiju viņš vienkārši izsēj nepateicīgajiem laikabiedriem, un iztērē bieži neauglīgos strīdos ar sava laika reliģijas pārstāvjiem. Un lielā piekdiena tad pamodina to sajūtu, ka viss ir zaudēts.
Viss, kas ir bijis labs, viss resurs, viss avots ir zaudēts. Un viņi tur stāv tukšām rokām. Bet jo ilgāk viņi tur stāv, jo ilgāk viņi vēro krustu un šo bezjēdzīgo izniekoto Jēzus dzīvi, viņi sāk pamanīt tajā Dieva mīlestību, Dieva cilvēcību. Viņi sāk pamanīt kaut ko tādu, ko nevar ieraudzīt nekur citur kā dzīvē, kura no sevis atsakās. Jo ne jau nāve, bet tieši sevis atdošana izraisa augšām celšanos vai pakāpšanos uz augšām celšanos. Jēzus savā dzīvē, savā, sacīsim, augšanā, viņš ir sasniedzis tādu punktu, tādu sevis atdošanas pakāpi, kura blakus parādība ir nāve. Un šis punkts ir brīdis, kurā nāve tad vairs nav tas svarīgākais, jo šis punkts ir slieksnis uz jaunu esību. Atbrīvojoties no visa, tai skaitā arī no fiziskās dzīvības, tu ļauj piedzimt kam tādam, kas atgādina pasaules radīšanu. Un tas, kas tur lielā piekdienā piedzimst, ko mēs piepeši varam pamazām un lēnām sākt redzēt, krustā lūkojoties, to vērojot, tas, ko mēs ieraugam augšām celtajā, tas ir vēl tik neparasts, tik neiederīgs. Mēs labprāt tā gribētu palikt tur pagātnē, bet mums ir jāskatās uz priekšu. Jo lielā piekdiena mums vēstī par kaut ko pilnīgi jaunu, par kaut ko absolūti neparastu, kaut ko pilnīgi neiederīgu, kas vēl tikai top. Un tāpēc mēs spējam to uztvert tikai brīdi pa brīdim. Tas ir kā tāds dzirkstels, kas tumsā mirgo. Mēs joprojām esam tā lielā vaļņa šajā pusē. Mūs aptver tumsa, bieži sāpes, mūs aptver nāve. Taču ir brīži, kad mēs nonākam krustpunktā. Vaļņa pašas augšējās līnijas un sava taisni izlējušā ķermeņa krustpunktā. Kad mēs nostājamies uz lielā vaļņa malas un tas ir tas varbūt brīdis, kad mēs vai nu mirsim, vai kad mēs zaudēsim visu, kas mums ir dārgs, un tad piepeši ieraudzīsim nevis tikai dzirkstēls, bet gaismu. To gaismu, kas ir mūsos un kur nekad nav bijusi no mums šķirta. Nāve ir stiprāka par mīlestību, tāpēc, ka viņa neatņem vēlmi mīlēt. Taisn otrādi. Bieži ir tā, ka nāve šo vēlmi pa īstam pamodina. Varbūt neviens dzīves cilvēks mūs neaicina uz mīlestību tā, kā šī cilvēka zaudējums. Un tāpēc lielā piekdiena noslēdzas ar dziļu apņemšanos pabeigt to dzīvi, kur dzīvo Jēzus. Šī apņemšanās nekad nevarētu rasties bez lielās piekdienas zaudējuma. Un tā ir apņemšanās, kas saista mūs visus, un tā ir tā, kas rada to, ko mēs saucam par baznīcu. Pabeigt Jēzus dzīvi, jo Jēzus dzīvi jau nepiebeidz nāvi. Jēzus dzīvi piebeidz mīlestību, bet tam, kuru piebeidz mīlestību, tas ir piedzimis jaunai dzīvei. Un lielā piekdiena modina ilgas pēc tā, lai arī mūsu dzīves tiktu mīlestības piebeigts. Un tad piepeši atklātos kādu lielāku par mūsējo dzīvi. Un šī pasaule un viss, kas ir, varētu pat tiešām ieaugt augšām celšanā, jaunā dzīvē. Un nevis mirt, bet dzīvot. Lielā piekdiena ir gan skats uz to, kas bija, un nekad vairs tāds nebūs, kāds bija. Bet daudzkārt vairāk tas ir skats uz priekšu. Tā ir uzdrīkstēšanās dzīvot no tā, kas caur lielo piekdienu tikai dzimst. Āmen.